Sveika, Māra. Sveika. Mēs atrodamies mūsu fakultātē. Kā vispār ir atgriezties šeit? Ir tāds mazu tāds, ka varbūt kāds pasniedzējs būs pazīstamies, un tad vai sveicināt, vai nesveicināt. Un tad es eju un gandrīz nopriecēju, ka īsti nevienu nesatieku, jo es nezinātu, kā izturēties droši. Un tā garām ejot, ir kaut kas mainījies, kas iekrist acīs? Jā, jā, es pamanīju, ļoti skaists ir uzraksts, kad ir SZF fakultāte šeit. Un tur ir logo, jā. Un es tieši nedomāju, kad kaut kad senāk mums bija mājasdarbs izdomāt, kā reklamēt universitāti un kā viņi labāk varētu pasniegt, un lai viņi izstās interesantāk. Un tad mums savu kursu izteigāja diezgan daudziem no mums tā doma, ka vajag lielu virsrakstu mēnem. Mums gan bija versija, ka viņi vajadzētu ar neonu burtiem, tā lai viņi arī naktīs redz. Varbūt ir kaut kādi tādi atgadījumi vai kāda pieredze, kā tikt ārā no situācijām veiksmīgāk sakarā ar pasniedzējiem? Es nezinu, ka mums tur bija izgājis cauri kursam tas joks, ka pasniedzējiem skudram patīk drēbes zaļā krāsā. Un tad kaut kas tur laikam bija mēģinājis iet uz eksāmeni, ģērbjoties zaļā un tā. Vai jau grūti, tad mums universitātē tomēr ar tiem trikiem. Mums tie pasniedzēji tādi slīpēti, viņi neļaujās uz trikiem. Kurš no vispārībās spilgtākais atmiņā no studiju laikiem, kas tev tagad kā mūziķim vairāk nodar? Man ļoti nodar tas, ka kaut vai tāpat relīžu rakstīšana, viņa jau nekur tālu es no viņas netieku, jā, un viņa varbūt nevienmēr es rakstu, bet vienmēr es vismaz izlasu un varbūt iesaku kaut ko un palaboju. Un tad daudz arī kaut vai tas vien, kad es esmu mācījusies intervēt, tad varbūt man ir vieglāk arī atbildēt. Un citreiz es palieku bezkalnīgi, un ja man sāk uzdot muļķīgas jautājumas, tad es sāku izlikties par intervētāju un jautāt kaut ko ļoti aktīvu pretī. Nu tā, kad es pieļauju, ka tas ir kaut kas ir tieši tāpēc, kad ir studēts, ka tas ir tā kā iekšā. Un bija pasniedzējis tagad Morkāns. Viņš gan bija ļoti interesants, tās visas tās runas un tās. Un es atceros nenormāli interesanti tādu vienu tāds vienkārši ainīgu. Mēs tā kā sevi filmējām un tad skatījāmies no malas. Un nemaz neienā prātā, cik ikdienā patiešām tu daudz kusties un neadekvāti kusties. Un kādas kustības ir aktuālākas meitenēm un kuras puišiem. Mēs vienkārši meiteni šūpēs no vienas ānas varkmēr puišas puišas. Un viņas pat tiešām tādas ir pārsvarā. Kāds mūziķis ir tev pārsteidzis, varbūt, domāju, Dievs gan pozitīvā vai negatīvā nozīmē? Tas nebija gadījis, ka Lauram Rēnikam būs tik nenormāli daudz versijas vienai dziesmai, un tas mani pārsteidz un šokē, un es vienkārši domāju, wow, neviens nekad neko tādu nav darījis, ja? Pārsteidz tad, kad tu dzirdi, ka draugi ir metuši televizoru no viesnīcas numuru. Viņus pašas tas pēc tam nākamā dienā pārsteidz. Vai joprojām Skačkas rajons ir tikpat tuvs kā tad? Tā publika, kas te ir, tie cilvēki, kas te dzīvo, viņi ļoti dažādi, un tad ir dažādi starpgadījumi, kuras tu redzi uz ielas un tā. Nevienmēr viņi ir slikti, ja citreiz ir, ka tur ir četri sākumā liekas aizdomīgi čalīši vārtrumē, un tev ir jātiek viņiem garām, un beidz tas viss ar draudzīgu sadzeršanu. Tā ir gadījies. Tā ir gadījies, ja viņi nelaiž garām, saka, kamēr ar mums priekās teikt, nesadzers, tikmēr netiks mājās. Un beigās izbēršas ļoti jaukas sarunas un izrādās, ka ļoti paši čelīši. Bet, tev ir arī pašam jābūt pietiekam atvērtam, lai tāda situācija, kas ir aizdomīga, izvērstot par kaut ko pozitīvu, nevis negatīvu, vai ne? Jautājums no mūsu kursa biedra Agra. Kāpēc tos skaitis ir Twitterī? Jo mums ir ļoti moderns skaitis, kurš seko līdz aktualitātēm un arī ir ar savu konkrētu viedokli. Viņam es vairāk laikam patīk ar Tomu Grēviņu komunicēt. Koncert ar Tomu Grēviņu, jā. To viņš no man vīrs samācījies.
Un patiesībā stāsts ir tāds, ka Jānis vīrs mans palīdzēja Tunkai pieregistrēties Twitterī, ja, jo viņa īsti nezināja sākumā, kāds jādara. Un tas notika tad, kad Tunka bija viņu ļoti kārtīgi nokaitinājusi, un tad manas nebija mājās, kam pasūcēties, un tad Jānis nolēma, es uztaisīšu viņai Twitter kontu, lai es varu visai pasaulē pasūcēties, kā viņa uzvedās. Kas ir interesanti, vairam no tiem cilvēkiem, kas sako Tunkai, mēs nezinām. Tā kā laikam viņa pati tur dibina savus kontaktus, jā. Studentiem studiju gados visu vajag darīt, un... Un arī to, ko labāk vispār nedarīt, ir labāk darīt studiju gados. Jo pēc tam tu paliec arvien nopietnāks, un tad tev sāk likties arvien labāk kaut ko nedarīt, nekā kaut ko darīt. Mājās.